Like a virgin, it's yes, ma per me ci curia patei Charles ar milzei go kranu. It's a metaphor for big dicks. No, it ain't. Nē, nē. Tā ir par trauslu meiteni. Viņai pagātnē nācies ciest, bet tad viņa satiek maigu puisi. Ej, muļķības. Stāsti to saviem mazbērniem. Kas pie velna ir Tobijs? Like a virgin nav par kaut kādu jūtīgu meiteni. Kas satiek jauku puisi? Par to ir True Blue. Kur tā bija? True Blue bija liels Madonas hits. Pat es to zinu, lai gan nesekoju popmūzikai. Es nesaku, neesmu dzirdējis, prasīju, kā tā skan. Piedod, ka neesmu Madonas pielūdzējis. Man tā Donna bijusi nebijusi. Man patīk viņa sagrīnā daļarde. Bet pēc Papa Don't Preach es pārstāju klausīties. Veči, es pazaudēju domas pavadienu. Pie kā es paliku? Oh, Tobijs ir tas sīkais cīnīzeris. Kāds bija uzvārds? Ko tu tur lasi? Mana vecā telefona grāmatiņa atradu mēteļa kabatā. Kāds viņam bija uzvārds? Ar ko es pirms tev runāju? Teic, ka True Blue ir par jūtīgu meiteni, kas satiek jauku puisi, bet Like a Virgin ir par lieliem krāniem. Tātad, Like a Virgin ir par ļoti vaļīgu raksturu meiteni, īstu staiguli. No rīta līdz vakaram visa viņas dzīve ap krāniem vien grozās. Krāns, cik krānu tur sanāk? Un daudz. Un tādu kādu dienu viņa satiek īstu ērzeli. Zelim ir tāds metamais, kādu viņa vēl nav redzējusi. Viņš ņem viņu priekšā tā, ka maz nelieks. Un viņa sajūt to, ko nav jūtis jau gadiem. Sāpes? Čū? Tobijs čū? Viņai sāp? Nevajadzētu. Viņai jau ir pieredze. Bet kā tas zelis viņu jāj? Viņa sāp gluži kā pirmajā reize. Sāpes viņai atgādina par laiku, kad viņa vēl bija jaunava. Tāpēc, like a virgin.